Re! Viss ēters ir te! Šogad Latvijā ir laba griķu raža. Arī to iepirkumu cena ir krietni augsta. Tas neiepriecina patērētājs, jo veikalos Latvijā audzēti griķi kļūst arvien dārgāki. Ražotājs skaidro, griķu cenu veikalos ietekmē tas, cik maksā izēvielas, bet nu jau ļoti būtiski cenu ietekmē arī ievērojamais energoresursu sadārdzinājums. Bioloģiskais lauksaimnieks Uģis Vītiņš Valmieras apkārtnē šogad griķu audzēja aptuveni 40 hektāru platībā. Galvenokārt kā sēklas materiālu, ko pavasarī pārdot citiem zemniekiem. Griķi šogad noteikti padevās labāk kā pagājušajā gadā. Arī šogad sausums ietekmē griķu ražu, bet pagājušajā gadā ietekmē daudz vairāk. Sēklas materiāls ir tas dārgākais, tas vērtīgākais, kur iespējams iegūt lielāko naudiņu. Saimniecībā novāktie griķi jau izkaltēti, tos vēl attīrīs no piemaisījuma un veiks kvalitātes analīzes. Tikmēr biedrības zemnieku saime pārstāve RTV norāda, daudzi zemnieki šogad izaudzēto plāno uzlabāt un realizēt pavasarī kā sēklas materiālu. Šobrīd iepirkuma cena ir ap 650 eiro par tonnu, bet ir jāatcerās, ka ir bijuši gadi, kad griķu cena ir bijusi knap 100 eiro. Šogad griķu platības Latvijā pieaugušas par 1/3 daļu, sasniedzot aptuveni 30 tūkstoši hektāru. Zemnieku saimā skaidro, sējumi kļuvuši vairāk, jo, lai mazinātu pārtikas krīzi pasaulē, šogad Eiropā bija ļauts papuvis izmantot pārtikas un lobarības ražošanai. Tāpat griķi nav tik prasīgi kā citi kultūra augi. Ja zemniekam bija jāizlem, ko sēt, tad, protams, un ja viens sēkla bija pieejama, tad izvēlējās tādus augus, kā piemēram griķi, kuriem šis te mēslojums praktiski nav vajadzīgs vai vajadzīgs ļoti maz pretstatā miežiem vai kviešiem. Ja griķu audzēšana lielas rūpes neprasa, tad to vākšana un pārstrāde ir krietni sarežģītāks process. Vispirms griķu satīra no piemaisījuma, tad žāvē, tālāk, lai iegūtu griķu putraimus, graudus apstrādā ar tvaiku un izloba. Uzņēmumā Dobeles dzirnavnieks skaidro, Latvijā pašlaik griķu pārstrādes iekārtas nav, tie ceļo uz Lietuvu, bet pie mums tiek fasēti. Tas viss rada gala produktu sadārdzinājumu, ko pircēji redz veikalos. Iepērkam griķus tikai Latvijā audzētus un strādājam tikai Latvijā audzētiem griķiem. Ļoti liela ietekme ir tieši tā izēvielu cenai, mums jāņem vērā tas, ka šī gada laikā tieši tā ir augusi viss energo resursi un ar vairākiem reizinātājiem. Veikalu plauktos griķu cena pieauga jau pērnā gada nogalē, kad neražas dēļ to iepirkumu cena sasniedza pat 1000 eiro par tonnu. Savukārt šogad griķu cenu ietekmē vēl arī Krievijas karš pret Ukrainu. Griķi ir reģionāls produkts, tas nav biržā kotēts, tas ir mūsu šajā kaut kādā vairāk, gribētu teikt, postpadomju telpā. Nu, nevajag satraukties, ja mēs ieraugam, ka griķi maksā tur 5, 6, 7 eiro kilogramā. Griķis ir labs, garšīgs, veselīgs produkts, bet tikpat garšīgas ir grūbas, putrājumi un vēl citi produkti. Tirgotāji savukārt norāda, ka augot cenām pircēju interese par griķiem samazinās. Tāpat laikā patērētāji šo produktu biežāk iegādājas akciju laikā vai izvēlas tirgotāju radīto preču zīmju produktus, kas ir lētāki. Laura Jansone, Envats Masakovskis, Vidzemes televīzija.